Polīna strādā Stradiņa slimnīcā un šodien saņem vakcīnu gan pret sezonālo gripu, gan covidu, kas nu jau arī ir sezonāla saslimšana. Es strādāju ķirurģijas nodaļa un ir bišķiņ bail tagad ļoti daudz cilvēki slimo ar covidu un es domāju, ka ar gripu arī slimos vēl, un tāpēc tā kā gribas pasargāt sevi. Jā, Stradiņa slimnīcā vakcinācijas kabinets darbojas katru dienu no 8 līdz 4. Savukārt piekdienās ir īpaši, kad mums ir atvērts pieraksts caur internetu manavakcīna.lv, kur var pierakstīties ik viens Latvijas iedzīvotājs, ne tikai Rīdzinieks, pie mums brauc arī no tuvākām un tālākām vietām. Ir sevišķi tie cilvēki, kas ir iepriekš šeit vakcinējušies, tad, kad bija lielāka Covid pandēmija, pieraksts jau ir brīvs uz nākošo nedēļu, tā kā šobrīd šī pieejamība gan vakcīnām, gan brīvajiem laikiem ir tā kā laipni gaidīts Stradiņos, gan Covid-19 vakcīna, jaunā vakcīna, jaunais paveic tieši šim aktīvajam, šīs sezonas Covid veidam un arī, protams, sezonālās gripas vakcīna. Savukārt infektologs Uga Dumpis brīdina, ka slimnīcās jau sācies Covid uzliesmojums. Ārstējot ko citu, pacienti inficējas arī ar covidu. Tas nozīmē gan ārstēšanu, gan to, ka jāatliek izrakstīšanās uz mājām. Situācija ir sarežģīta, slimo gan darbinieki, gan pacienti, un liela daļa pacientu inficējās tieši slimnīcā. Tā kā mums diezgan ievērojams skaits pacientu, kur ir jāizolē. Dumpis iesaka vakcinēties visiem, kam plānot kādu manipulāciju un riska grupām. Un es varbūt pat gribētu vairāk aktualizēt gripas vakcīnu, jo gripas sezona vilnis vēl nav sācies. Un gripa arī ir ļoti nopietna slimība un ietekmē pacientu gaitas mūsu slimnīcā. Tā kā visiem es varbūt šoreiz gribētu uzsvērt tieši tos, kas grasās iet uz slimnīcu vai veikt operācijas, vai viņiem ir plānotas ārsta vizītes vai kaut kādas procedūras. Nu, tiem vajadzētu būt visiem vakcinētiem pret abām slimībām. Pērt gripu un Covid uzliesmoja vienlaikus, šogad gripas epidēmija prognozēja janvārī. Aiki Inzingus Graudiņš, Latvijas televīzija.